Paldies, mīļie draugi! Kā mēs sacīt, ar Dieva žēlistību esam iesākuši jaunu gadu, un tā nu ir sanācis, ka šajā gadā mēs ar jums tiekamies pirmo reizi, un turpināsim mūsu ceļu cauri tēmai par robežām, bet vēl vairāk caur lielajai tēmai, kas saistās ar meditācijas ceļu, ar mūsu garīgo izaugsmu. Un šajā aizvadītajā nedēļā man bija tāda iespēja mazliet palasīt atkal kādas lietas. Un manās rokās gluži nejauši nonāca varbūt kādiem no jums pazīstama autora, ko es esmu bieži šeit arī reklamējis, proti Skota Peka, viena no grāmatām. Jūs zināt, latviešu valodā Skotam Pekam ir izdots viens darbs, kas man līdz galam nesaprotam iemeslu dēļ ir izdots zem diviem dažādiem nosaukumiem. Viens ir nepazīstamais ceļš, un otrs ir ceļš, kuru izvēlēties. Tās ir divas atšķirīgi izskata grāmatas ar atšķirīgiem nosaukumiem, bet, ja jūs viņus palasīsiet, tas ir tas pats teksts, un to izdod vienu tāpat izdevniecību. Tāda ļoti interesanta šī lieta, nezinu kāpēc. Bet oriģinālais nosaukums ir ceļš, kas ir mazāk lietots, road less traveled. Un es domāju, ka tas nepazīstamais ceļš pat varbūt ir labāks nosaukums nekā ceļš, kur izvēlēties. Bet stāsti par to, ka Skots Peks, protams, ir rakstījis ne tikai vienu grāmatu, lai gan pasaules slavu viņam atnesties šis darbs, bet manās rokās ir viņa rakstīts turpinājums tālāk šajā ceļā, mazāk pazīstamajā ceļā, un ja kāds no jums lasat angļu valodā, var sirsnīgi ieteikt, izlasīt to. Ļoti interesanta grāmata, satur daudz viņa tādas autobiogrāfiskas nianses, kur cits starpā viņš stāsta, ka tad, kad viņš rakstīja šo grāmatu ceļš, kur izvēlēties, viņš pats sevi vēl neapzinājās kā kristieti un kļuva par tādu tikai vēlāk, lai gan daudz cilvēku lasot šo darbu viennozīmīgi jūt, ka tur ir kaut kādas vēsmas no tā un tam līdzīgi. Bet grāmatiņa ļoti interesanta, daudz labas vērtīgas lietas, bet šovakar gribu izstāstīt vienu no tām. Proti vienā no nodaļām Skots Peks pievēršās lietai, kas šeit Latvijā pēdējā laikā arī diezgan modē un vispār pasaulē. Proti, jūs zināt, cilvēkiem patīk visus procesus un norises sevi un ap sevi salikt plauktiņos kastītēs, tipos, bet arī, piemēram, stadijās, un kaut kādos līmeņos, un tā tālāk, un tā joprojām. Tad es jums arī gribu iedot beigās vienu stadiju, tādu schēmu, pēc kuras jūs varēsiet orientēties. Bet tā tad es to esmu ņēmis no šī Skota Peka, kurš savukārt atsaucās uz vienu citu amerikāņu, ja nemaldos, teologu, kurš tā tad ir rakstījis tādu plašāku darbu par tieši ticības posmiem. Un es pieņemu, ka lekcijas beigās jūs sapratīsiet, kā tas iet kopā ar tēmu par robežām, jo dīvainā kārtā tieši nesaskaņa mūsu garīgajā izpratnē par lietām, mūsu izpratnē par ticību, tai skaitā ļoti konkrēti par teiksim, nezinu, kaut vai to pašu kristietību, ir tas, kas bieži vien cilvēkiem ļoti traucē saprasties, un tas ir viens no paradoksiem, ka ticībai vajadzētu cilvēkus vienot, bet kaut kādā ziņā tas ir viens no tādiem lielākajiem strīdu un nemiera avotiem. Šis te oriģinālais autors esot runājis tātad par sešām stadijām, lai gan man labāk patīk vārds posms. Jo stadija tas nozīmē, nu, ka mēs tā kā pretendējam, ka man jau ceturtais līmenis vai astotais, un es jau tur esmu kaut kādā super stadijā. Nonācis posms ir tāds pieticīgāks nosaukums, jo jūs zināt, ka aiz tādiem labākiem posmiem, var sakot, netika gaiši posmi. Ja? Un līdz ar to nav tā pretenzija, ka mēs ejam pretī tādai saulainai nākotnē. Viņš tātad runā par sešām tādām stadijām, bet mēs to reducēsim uz četrām šovakar. Mans prāts daudz vairāk par četrām, piecām lietām nevar tā uzreiz salikt, tā ka man sāk stāstīt par 10, 20 posmiem, man visi sajūta kopā, bet četrus es varu atcerēties. Un tos es gribu jums izstāstīt, nekā fundamentāli jauna varbūt arī nebūs, bet tas ir labi jaunu gadu sākot, ka mēs tā mazliet norientējamies. Kur mēs atrodamies, jūs varēsiet paklausīties, mēģināt saprast savu vietu, padomāt arī par tiem, kas ir jums līdzās. Jo, šo posmu atšķirības, vēlreiz teikšu, ir kādreiz ļoti lielu nesaprašanos un ļoti lielu domstarpību avots. Tātad Skots Peks piedāvā četrus posmus,
kam cilvēks iziet cauri savā ticības izpratnē. Un, ja mēs viņu zinām un atceramies, tas mums palīdz mazāk iespējams dusmoties vienam uz otru. Un pats galvenais varbūt palīdz mums saprast, kas ir mūsu uzdevumi. Jo tad, kad mēs ieraugam sevi kaut kā kartē, tad ir vieglāk saprast, kur mēs varam virzīties tālāk. Un šie četri posmi, mēs sākumā viņus vienkārši īsi aprakstīšu, un tad mēģināsim to visu salikt kopā, ir sekojoši. Tad pirmais posms ir tas, ko Scotts Pecks sauc par haotisko vai antisociālo posmu vai stadiju vai līmeni, kurā cilvēks atrodas. Un tā doma ir tāda, ka izņemot gadījumu, ja mums ir jau no bērna kājas ļoti strikti mācīta kaut kāda ļoti konkrēta reliģiska schēma, tradīcijas, kurās mēs ar mātes pienu, kā saka, esam sevi iestrādājuši, un ja tas tā ir bijis, tad jūs vēlāk dzirdēsiet, kas tad ar mums notiek parasti, kad mēs izaugam lielāki. Ja vien mums nav bijusi tāda ļoti skaidras uzstādījums, tad mēs lielākoties sākam šajā pasaulē savu dzīvi, kā visnotaļ lieli egoisti, pašsaprotam iemeslu dēļ, un mūsu garīgā dzīve ir, lūk, haotiska, un tas haotiskums ir saistīts ar to, ka nav nekādu tādu principu vai kaut kādu tādu lielāku ietvaru, kas tā pa īstam spētu to mūsu egoismu kaut kā balansēt un līdzsvarot. Tajā pirmajā posmā, citiem vārdiem sakot, cilvēki var nodarboties arī ar visādām saucamām garīgām lietām, bet tas, kas būs viņam ļoti raksturīgs, viņi būs tādi ļoti lieli garīgi gardēži. Viņiem patiks, teiksim, kaut ko paņemt, kaut ko atmest, un principā beigu beigās es palieku pats ar sevi tāds, kāds es esmu. Kāpēc viņš viņu sauc par antisociālu? Tāpēc, ka ļoti bieži šādā veidā dzīvodams cilvēks, protams, diezgan sliktu iespaidu atstāj uz apkārtējiem cilvēkiem, jo būdams patmīlīgs, būdams bez principiem īpašiem, nespēdams pats sevi kaut kā ierobežot, nu, protams, ka cilvēks nodara daudz ko sliktu. Un, kas ir vēl trakāk, ļoti bieži viņš izliekas, ka ir labs, izliekas, ka es jau citus cilvēkus mīlu, bet praksē tas tā, protams, nenotiek. Un iemesls, kā dēļ viņš izliekas, ir tas, ka tā viņa garīgā sistēma nekādā veidā viņu nekonfrontē ne ar ko. Respektīvi, jūs noteikti pazīstat tādus cilvēkus, kas ir tā ērti iekārtojušies, viņi tā kā ir, nu, varbūt par sevi pat diezgan augstās domās, bet viņi pamanās, vēlreiz sacīšu, nekad nesadurties ar kaut ko, kas liktu viņiem tā pa īstam ieraudzīt kaut kādu savu problemātiku, kaut kādas savas robežas, savas robežu trūkumus, to, kas man ir nesakārtots manī. Un tas ir tātad raksturīgs šim te pirmajam posmam. Visbiežāk, kā jau teicu, mēs visi nākam no turienes. Un jā, Scotts Pecks saka, ka īstenībā vienīgais veids, kā mēs no šī posma tiekam ārā, ir caur kaut ko pietiekami dramatisku no mums, no mūsu ego neatkarīga. Caur kaut ko neatkarīgu no mums. Proti, vai nu tā ir kāda ļoti liela krīze, vai kā viņš kā skaisti saka, ka Dievs mūs kādreiz paņem vienkārši aiz ausīm un izceļ laukā un pasaka, nē, tev kaut kas ir jādara. Notiek kaut kā manā dzīvē kaut kas, kas piespiež mani sākt meklēt, sākt apzināti meklēt kaut kādu garīgo ceļu, sākt apzināti vēlēties būt ierakstītam, būt ietvertam šajā lielākajā ietverā. Un tad, kad tas notiek, tad šis te nu, nosacīti grēcinieks un sevi igrimušais cilvēks nonāk otrajā posmā, kurā kā likums, mums ļoti patīk skaidrība. Šo otro posmu Scotts Pecks iesaka dēvēt par formālo vai institucionālo ticības posmu. Es mēģinu manī paklausīties. Tad, kad cilvēks ir ilgstoši dzīvojis garīgā haosā, tad viņš ir visu kaut ko tur mēģinājis. Viņam ir varbūt pašam licies, ka viņš ir nenormāli garīgs. Viņš tur to pamēģina, un viņš šito pamēģina. Bet īstenībā, tā pa īstam, viņš neko tur nav darījis. Tad, kad viņš beidzot saprot, ka tā lieta neiet,
Vai arī viņš piedzīvo kaut ko, kas beidzot viņu tā paņem, ka viņš saprot, tas ir kaut kas, kas ir vairāk par mani. Tanī brīdī, kad tas notiek ar cilvēku, viņa lielākā interese ir no tā haosa, kas līdz šim viņā ir bijis, tikt līdz maksimālai skaidrībai, sakārtotībai, saprotamībai. Un tāpēc formālais un institucionālais, ka tas ir posms vai stadija, kurā atrodas ļoti daudz cilvēku, kuri piedara, piemēram, tai skaitā arī kristīgai baznīcai, kuri piedara arī kādām citām reliģijām un ticībām, kuri tā tad uzskata, ka reliģijas uzdevums ir šajā haotiskajā pasaulē ienest kārtību. Beidzot nospraust principus. Un šiem cilvēkiem no vienas puses ir grūti šos principus ievērot, jo no viņi prasa ļoti lielu piepūlu no mums puses. Bet no otras puses šie cilvēki ārkārtīgi cīnās par to, lai šie principi tiktu strikti ievēroti. Tāpēc, ka tiklīdz jūs viņiem sāksiet jautāt un mēģināsiet norādīt uz to, ka iespējams tas, kā viņi redz pasauli, nav vienīgais iespējamais veids, tad jums ir jāsaprot, ka, ja cilvēks ir ticis tikai līdz šim otrajam posmam, tad viņa vienīgā alternatīva iepratīšai ļoti formālajai, skaidrajai ticībai, kas ir ietverta dogmatiskos formulējumos, kas ir ietverta noteiktā liturģiskā kārtībā, kas ir ieteikta zināmā formālā veidā, kā mēs lietas daram, vienīgā alternatīva ir tas totālais haoss, kas bija sākumā. Un cilvēks to jūt, un viņam liekas, ka visi, kas mēģina norādīt uz kaut kādām citām alternatīvām un iespējām un aicina mūs domāt pašiem un tā tālāk, tie faktiski aicina vienkārši nodot šo vienīgo patiesību, kas mani glābja, un atgriezties atpakaļ tajā grēcīgajā, briesmīgajā stāvoklī, kur ir vienkārši patvaļīga dzīvošana bez jebkādiem principiem, bez jebkādas skaidrības. Daudziem no mums tas var palīdzēt saprast, kāpēc cilvēki mēdz kļūt par, kā mēs to saucam, fundamentālistiem, lai gan patiesībā, kā Scotts Pecks to skaisti arī šajā grāmatā norāda, viņi nav fundamentālisti tik daudz, tādā nozīmē, ka viņi tiešām turētos pie fundamentāliem principiem, bet drīzāk viņi ir tādi cilvēki, kuriem ļoti svarīgi nekļūdīga, nemaldīga patiesība. Tas ir nevis fundamentālisms, bet viņš saka ir erancija, ja, tātad nekļūdīgums. Tādā ziņā, ka tev tas svarīgais ir, ka Bībele ir jāsaprot vienā veidā un visiem vienā veidā. Un ja visi to saprot vienā veidā, tad mēs viņu saprotam pareizi. Un ja viņu saprot, ja tu saki, ka to var saprast savādāk, tā, tad tu gribi teikt, ka katrs var skaidrot, kā viņš grib, un līdz ar to tu ko gribi? Tu gribi, lai es atgriežos atpakaļ tajā haosā, no kuras es esmu nācis. Kas ir ļoti interesanti, literatūrā ir daudz aprakstīti visādi blakus efekti, un es jau te sāku viņus iezīmēt šai te formālajai stadijai vai posmam, kur cilvēki tātad liek akcentu uz kārtību, uz skaidrību domāšanā, uz skaidrību ārējās izpausmēs. Ļoti daudz ir aprakstīts tas, kādi ir negatīvi efekti, bet ir pozitīvi efekti. Un es gribētu tie no jums, kas neidentificējaties ar šo stadiju, lai jūs atceraties arī to, ka ļoti daudzi cilvēki ir piedzīvojuši izglābšanos, vārda burtiskā nozīmē izglābšanos no dzīves totālā haosā, kur viņa ripo pretī vienkārši iznīcībai caur to, ka kāds ir viņus tiešām paņēmis aiz ausīm un ielicis tajā stingrajā rāmī. Un viņi ļoti labi apzinās, ja man nebūtu šī stingrā rāmja, es būtu aizgājis bojā. Un pamēģiniet tādam cilvēkam šo rāmi apšaubīt. Pamēģiniet viņam viņu relativizēt. Viņš, protams, to uzskatīs kā ārkārtīgi lielu uzbrukumu savai dzīvei, savai eksistencei. Un tas vēlreiz atkārtoši izskaidro ļoti daudzas tādas konfliktus un reliģiskas dabas problēmas, kas arī mūsu sabiedrībā un mūsu pasaulē mums līdzās ir. Tātad šajā posmā ir ļoti liels akcents un vajadzība pēc kārtības, viennozīmīgām atbildēm, skaidriem principiem, jo tā cerība ir tāda, ka man tūlīt izdosies uzbūvēt šo te perfekto pasauli, šo perfekto atbildi, un es pie tās varēšu pieturēties, un tas man būs, teiksim, glābiņš.
Viens veids, kā mēs varam pazīt, piemēram, šādu posmu kristietībā, ir, ka tie cilvēki, kuriem, piemēram, ļoti patīk liels akcents uz liturģiju, uz tādām dievkalpojuma kārtībām un mainīt kaut ko liturģijā, viņiem tāda sajūta, ka tas nozīmē mainīt kaut ko ticības būtībā, jo mēs ilgojamies pēc tā, ka nav nekādas patvaļas. Mēs nākam no patvaļas un mēs gribam izglābties, mēs gribam skaidrību. Glābšana, jūs saprotat, ko es mēģinu jums pateikt, glābšana tiek piedzīvota kā tas pirmais mirklis, kad es esmu gatavs savu ego nolikt zem kaut kā lielāk. Un tas pirmais lielākais parasti ir ļoti konkrēts. Es viņu esmu nolicis, es savu ego esmu pakļāvis šiem principiem. Es dzīvoju tā, kā mans mācītājs vai mana baznīca man to māca. Kā man riebjās, ja jūs tā nedarat? Vai ne? Loģiski. Jo es saprotu, ka tas ir vienīgais glābiņš, tas ir man izglābis. Un ja jūs tā nedarat, tad man ir ļoti liels aizdoms par jums. Un pats galvenais, jūs man traucēt darīt to, ko es gribu darīt, jo jūs man kārdinat atkāpties no tiem principiem, kas ir dziedinoši, kas ir ārstējoši. Ja jūs vēl nesaprotat, par ko es runāju, piemēram, ļoti daudz cilvēku, kas cīnās ar atkarībām, ar visāda veida tamlīdzīgām problēmām, ir piedzīvojuši to, ka glābiņš ir bijis tas, ka viņi pieķērušies kaut kam. Un, teiksim, daudzās draudzēs un baznīcās tas tiek tā sludināts un īpaši akcentēts, ka, redziet, cilvēki, kas bija narkotiku gūstā, kas bija dažādās apsēstībās, ja tā drīkst teikt, un atkarībās, kā viņi tika izglābti caur to, ka viņi iepazina ticību. Bet tā ticība tiek saprast ārkārtīgi cieta, ārkārtīgi konkrēta. Un, ja es gribat vēl plašāk, to par to Scotts Pecks nerunā, bet es domāju par to fundamentālismu problēmu runājot, neaizmirstiet, ka reliģiskais fundamentālisms vienmēr ir saistīts ar ļoti daudzām netaisnībām un briesmīgu haosu, ko cilvēki piedzīvo savā dzīvē. Gandrīz vienmēr. Gandrīz vienmēr. Ne obligāti, bet gandrīz vienmēr. Tukšums un bailes, vai nu grūti apstākļi, vai nespēja norientēties dzīvē, ir tā, kas pirmām kārtām mani spiež un mudina meklēt šo te viennozīmīgo rāmi, šo formālo rāmi, kur es tātad pakļaujos institūcijai, kaut kādai kārtībai, kas ir lielāka par mani. Ir jāpaiet ilgam posmam. Cilvēkam ir pietiekami jānostabilizējās. Vai arī, atgriežoties pie tā, ko es iepriekš sacīju, cilvēkam ir jābūt izaugušam, piemēram, šādā ģimenē, lai viņš tā samērā plūstoši varētu, vai arī nemaz tik plūstoši, bet katrā ziņā ar krīzēm atkal kārtējām, lai viņš varētu nonākt pie nākamā posma. Un nākamo posmu Scotts Pecks sauc par skeptisko un individuālo posmu. Un to vislabāk var saprast ar šo piemēru par bērnu, viņš saka, kas ir audzis tādā ģimenē. Nu, pieņemsim, ka šie principi nav bijuši briesmīgi dīvaini. Pasaulē, diemžēl, mēdz cilvēki noticēt arī briesmīgām lietām, ja vien tas ir viņus izglābis no pilnīga haosa, kas viņos ir. Ļoti svarīgi. Bet, ja vien, teiksim, tie principi ir normāli, iedomājieties, jūs esat auguši vienā tādā kārtīgā, fundamentālistiskā ģimenē, kur, teiksim, nu, cilvēki ir ticējuši tā, kā jātic, un pārējie tad ir tikuši klasificēti dažādās kategorijās un tā tālāk, un jums ir iemācīts, zinām, principi. Kas notiek tādī brīdī, saka Scotts Pecks? Lielākoties mēs izaugam lieli, mēs iemācamies ļoti daudz no šiem principiem, mēs iemācamies ļoti daudz no šiem tēm formālajiem tām prasībām, kas mums ir izvirsītas, mēs viņus iesūcam sevi, mēs viņus internalizējam skaisti izsakoties. Un vienā brīdī mēs sākam domāt. Un domāt tā, kā domā liela daļa atkal mūsdienas sabiedrības. Proti, mēs sākam jautāt sev, paklausieties, bet vai tad ar šīm te lietām, piemēram, nu nezinu, attieksmi pret citu cilvēku, pret cilvēka dzīves vērtību, pret tam līdzīgām lietām. Vai tad ar to nav tāpat, kā es atvainojos ar zobu mazgāšanu vai vēl kaut ko vakaros, ja? Kur, nu tā taču ir tāda vispār saprotama lieta. Un tik līdz tas tev kļūst par vispār saprotamu lietu, respektīvi, ja tu esi ilgstoši dzīvojis šajā sakārtotajā pasaulē, tā kļūst tev par pašsaprotamu lietu, un nākamajā mirklī tu jautā sev, bet vai tad ir vajadzīgi viss tā virsbūve, viss tas, kam viņi tur tic un ko viņi tur dara un klanās un darās, vai ne? Vai tad tas nav vienkārši vispār cilvēcīga lieta?
Tas nākamais posms tātad ir posms, kurā cilvēks mācās no tā, ka es pieķeros vienai versijai par patiesību. Vienai kaut kādai tādai schēmai par to, kas ir patiesi. Ka es mācos kļūt par cilvēku, kas meklēju pašu šo patiesību. Un vienā brīdī man sāk likties, ka tas veids, kā tā patiesība ir aprakstīta, nav vienīgais iespējamais, nav obligātais veids. Īstenībā es taču varu lietas aprakstīt arī citādi. Tas mēdz notikt dažādi, draugi. Bieži vien mēs piedzīvojam tās institucionālās ticības, formālās ticības visādas ēnas puses. Mēs piedzīvojam, ka cilvēki tur pasniedz sevi kā ļoti garīgus, bet īstenībā tādi nav. Mēs piedzīvojam to, ka tur tiek runāts par mīlestību, bet tās mīlestības praksē nav nemaz un nevienu kripatiņu. Visādas krīzes nāk virsū, bet finišs ir tāds, ka cilvēks saprot, īstenībā tas viss ir ļoti relatīvi. Tas viss ir īstenībā ļoti, ļoti viena no versijām. Bet es gribētu, lai jūs saprotat, draugi, ka tā var pateikt cilvēks, kurš kaut kādā līmenī iekšēji jūtās pietiekami stabils, viņš stāv ar abām kājām uz zemes. Jo tikai tad, kad tu jūties pietiekami stabils, tu esi spējīgs uzdot jautājumus par tavu ticību un reliģiju, vienlaikus neiegāžoties atpakaļ. Tajā sākotnējā haosā un antisociālajā stāvoklī, kurā mēs atrodamies. Un, starp citu, lielais strīds ar tiem pašiem fundamentālistiem un šādiem te individualistiem un skeptiķiem vienmēr ir par to, ka, protams, ka fundamentālismu fāzē esošam cilvēkam viņam vienmēr ir tāds sajūta, ka jebkurš vēlreiz, jebkurš, kas uzdod jautājumus, automātiski to dara tāpēc, ka viņš grib atgriezties sabrukumā, grēcīgumā, viņš grib patvaļīgi tagad grēkot un darīt visādas briesmu darbus. Viņam ļoti grūti saprast, ka var būt cilvēks, kurš pieturās pie principiem, bet kurš nav absolūti saistīts ar šo vienu konkrēto patiesības formu. Un tāpēc viņiem tas ir pilnīgi nesaprotami un ir grūti pateikt, draugi. Var jau gadīties arī tā, ka cilvēks atkrīt patiešām atpakaļ. Viņš patiešām no tās skaidrības viņš atgāžas atpakaļ pie tā, ka viņš visu atmet un nogrimst. Bet es runāju par to nākamo posmu, proti, ka cilvēks mēģina atrast savu individuālo ceļu, savu personisko atbildi, savu personisko skatījumu uz lietām. Viņš jūtas pietiekami stabils, lai uzdod šos jautājumus. Un viņam sāk likties vēlreiz atkārtošu, ka tajā iepriekšējā posmā gandrīz nekā laba nav. Tāpēc, ka tas posms ir nevajadzīgs, kā izrādās. Stop, tā nav, bet tāda sajūta. Tas posms ir nevajadzīgs, kā izrādās, jo es varu to pašu patiesību noformulēt savādāk. Piemēram, lai es būtu sakarīgs cilvēks, man nav jātic Dievam. Es varu būt sakarīgs cilvēks pavisam uz citiem principu pamata. Tā vismaz šajā posmā esošie cilvēki sacīt. Jūs varat lasīt grāmatas, kur cilvēki raksta garus traktātus, lai pierādītu šo faktu. Nestāstiet mums, ka morāli ir iespējama tikai tad, ja jūs ticat Dievam. Īstenībā tie, kas tic Dievam, bijuši ļoti amorāli cilvēki, un tie, kas netic Dievam, kādreiz bijuši ļoti labi cilvēki, tieši tāpēc, ka viņi netic Dievam, viņi nekas cits neatliek kā būt labiem cilvēkiem, jo savādāk viņi vienkārši aizies bojā. Līdz ar to, beigās mēs konstatējam, ka tā iepriekšējais posms ir gandrīz viss cauri bijis problemātisks. Nu, okei, okay, tur kaut kādas ētiskas labas lietas ir bijušas, bet principā viņš ir tāds diezgan drūms, diezgan jānostumj malā. Tā vietā mums ir jāmeklē patiesība. Galvenokārt šie cilvēki ir zinātniski orientēti, viņi ir tādi, kas mēģina šo pasauli izzināt, viņi mēģina saprast, kā lietas darbojas, viņi mēģina atrast kaut kādu atkal objektīvu patiesību. Tas viņus atšķiras. Atceraties, sākumais haoss, es esmu galvenais, es esmu patiesības mērs. Tad ir kaut kāds posms, viņi zina, tur ir patiesība, tāda ir patiesība. Patiesība izskatās šādi, bet beidzot viņi ir eksternāli, viņi ir beidzot ārpus manas. Tad tas nākamais posms ir patiesība, ir vēl virs, viņa puse aiz dziļāk par tiem konkrētajiem posmiem. Es meklēju patiesību kā tādu, es saprotu, ka tas ir mans mērķis. Mans mērķis ir dzīvot maksimāli piepildītu jēgpilnu dzīvi. Un mūsu sabiedrībā šādu cilvēku ir diezgan daudz, un tas ir saistīts ar to, ka mēs esam dzīvojuši tur, kur mēs esam dzīvojuši.
Bet, kad es saku diezgan daudz, tad, protams, tas ir nesalīdzināmi mazāk nekā, piemēram, rietumos, kuriem ir bijusi iespēja kaut kādas lietas darīt un baudīt daudz brīvākā atmosfērā nekā mums. Un līdz ar to mēs esam tādā ziņā diezgan sabiedrība, kurai tas fundamentālistiskais un skeptiskais moments ir ļoti raksturīgs. Tātad mums nav ieaudzināti šie principi. Tāpēc, ka nebija jau tā formālā rāmja, nu, ko tā komunisms mūs ieaudzināja, mums kaut kādas principus. Nu, kaut kādas principus viņš ieaudzināja, es negribu to noliekt. Bet tā pašā laikā, tas varbūt nav tas, ieaudzināt mums šie principi nav. Bet pieķerties līdz galam kaut kādai schēmai mēs arī nevienmēr gribam. Nu, līdz ar to mēs parasti esam nevis tie reāli, individuālie, spēcīgie cilvēki, kas esam spējīgi analizēt lietas, bet mēs patiešām esam ļoti lieli egoismi, kas esam gudrāki par visiem citiem. Vai arī nu, tad kāds ir priecīgs, ka viņš ir nokļūst tajā formālajā stadijā, kurš zina patiesību un tad apkārt ir tie tumsoņas cilvēki. Ja? Bet, ja mēs šajā individuālajā ceļā ejam, mēs nonākam pie cilvēka, kurš ir visnotaļ, vēlreiz teikšu, atvērts visādām idejām, bet viņam ir viena lieta raksturīga, viņam kā reiz tā reliģija ļoti krīt uz nerviem. Viņš ir atvērts gandrīz jebkurai ideja, viņš ir gatavs izskatīt gandrīz jebkuru lietu, bet no reliģija tas ir kaut kas. Ja. Tas ir tomēr nu, tāds ļoti neveiksmīgs veids, kā izteikt patiesību. Ja, jo faktiski nu, to patiesību var izteikt daudzos veidos, bet šis ir viens no neveiksmīgākajiem. Jo tajā ir ļoti daudz ēnas puses, un mēs esam līdz kaulam to piedzīvojuši, un mēs negribam to. Dodiet mums jebko citu, nedodiet mums nekādas formālas lietas. Tātad esam smalki savā uztverē, padomājam par sevi pašiem, kur mēs atrodamies, un padomājam par šo fundamentālo jautājumu. Vai es patiesības spridzinu tāpēc, ka es vienkārši tiešām gribu haosu? Un, draugi, tas ir iespējams. Ir iespējams, ka man vienkārši nepatīk kristietība, piemēram, kura runā par grēku. Paš kam? Priekš kam apgrūtināt savu sirdsapziņu ar kaut kādām lietām? Priekš kam palikt sev zem jautājuma zīmes? Nu, priekš kam? Labāk tur kādi citi, kas man māca, ka grēks ir ilūzija vai vēl kaut kas. Varbūt, ka es gribu vienkārši haosu. Bet var jau būt, ka es esmu tajā posmā, kur es vienkārši saprotu, nu, patiesība ir iespējams izteikt dažādi. Un mani interesē nevis tas formāts, kā viņi ir izteikti, bet man interesē pati šī patiesības fakts. Ļoti daudz sakarīgi cilvēki, kā jau teicu, gatavi iesaistīties lietās, sociālās lietās, palīdzēt citiem, iesaistīties ekoloģiskos procesos, un viņi tiešām daudzi pierāda to, ka savā praksē nereti ir kristīgāki par fundamentāliem kristiešiem. Bet ir tiešām liela taisnība. Jūs varat aizbraukt uz dažu labu rietumu pasauli, rietumu vietu, vai ne, starp rietumniekiem, jūs sapratīsiet, nu, vārds Dievs varbūt tur netiek lietots ļoti bieži, vai ne, un Jēzus netiek piesaukts katrā vārda galā, bet kaut kādā ziņā tā attieksme ir stipri kristīgāka nekā pie tiem cilvēkiem, kas par to vien runā, bet, diemžēl, to vien dar kā runā. Un tā ir ļoti liela starpība. Nu, lūk. Un tad nāk vēl nākamais posms. Un tas ir ceturtais posms, kā Scott Specks to rāda, ko viņš sauc par mistisko. Vai tātad, kā viņš to akcentē speciāli uz kopību, uz veselumu, uz kopību orientētais. Garīgums vai ticība. Un viņš saka, ka es ļoti labi apzinos, ka vārdam mistika ir slikta pieskaņa. Tāpēc, ka mistiskais jums bieži saistās ar to patvaļīgo sākotnējo posmu, kur katrs dara, kas viņam ienāk prātā. Bet mistiskais, viņš saka, ir saistīts ar vārdu mistēriju. Un tas ir saistīts ar vienu fundamentālu atziņu, ka patiesība, kuru līdz šim es meklēju institūcijā, pēc tam es viņu meklēju it kā pašu par sevi, ka patiesība pēdējā nozīmē ir vienmēr meklējama, netik daudz atrodama. Vai kā kristieši, paši to savā laikā skaisti formulē, patiesība ir vairāk persona nekā kaut kādas formulējums. Piemēram, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka šī pasaule ir saprotama, skaidrojama, jā, protams, izzinām līdz daudziem līmeņiem un daudzos veidos, bet mums ir vienmēr jāsaglabā, tas ir tas paradoks, mums ir vienmēr jāsaglabā noslēpuma sajūta, kaut kā mums vēl līdz galam nesaprotam un neizinām sajūt, laikā reizi mēs pie šīs patiesības varētu turēties un palikt. Jo, jūs saprotat, tajā skeptiskajā līmenī es beigās nonāku pie tā, ka
ka nu, nav tādas vienas atbildes. Nu, ja nav vienas atbildes, tad ko darām? Nu, tad ko darām? Nu, tad vai nu mēs nodarbojamies ar kaut kādiem sociāliem projektiem, vai ir mēs krītam atpakaļ tajā, ka nu, tad darām, ko gribam. Tā parasti gan nenotiek, bet nu, pieņemsim. Bet tas mistiskais ceļš, vai tas posms ir, ka tu sāc pakāpeniski skrāpēt atpakaļ to, ko līdz tam tu ļoti spēcīgi noliedzi. Un tu meklē, vai tev parādās jauna līmeņa garš tam, kas ir bijis līdz tam sacīts, kas ir varbūt tas, no kā tu esi īstenībā nācis. Bet cilvēks tajā, kas līdz tam bija forma, ietvers, čaula, viņš sāk tajā saskatīt kaut kādu jaunu jēgu, un, kas ir ļoti raksturīgi, vairs necenšās atrast vienu jēgu, bet ļoti, ļoti ir apmierināts, ja viņam izdodas vienmēr atrast aizvien jaunu jēgu, aizvien jaunu līmeni, aizvien jaunu veidu. Nu, piemēram, ja mūsu priekšā ir kāds Bībeles teksts, tad otrās, pirmās stadijas cilvēkam tas ir kaut kāds teksts. Otrās stadijas cilvēkam tā ir patiesība. Tu jautā, ko šis teksts nozīmē? Nu, tas nozīmē to un to. Aha. Jautājums ir, kāpēc to tekstu vajadzēja, ja? Nu, ļoti bieži es jau kā mācītājs tieši to pašu daru. Ar šo līdzību, Jēzus gribēja sacīt, ka. Paklausies, mīļais mācītāji, ja Jēzus būtu gribējis sacīt, ka, viņš būtu vienkārši pateicis. Vai ne? Kāpēc tu saki, ar šo līdzību, ja es gribēju pateikt kaut ko citu? Nē, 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 nē. Respektīvi, bet ko mēs ar to pateikt, ka? Mēs gribam sacīt, viss šī līdzība, viss nesaprotamā līdzība, viņa patiesībā ir viena lieta. Es jums pateikšu, ko viņi saka. Viņi saka, mums nojautot tā un tā un tā, vai jādzīvo tā un tā. Mēs zinām, šī līdzība mums ir skaidrība, mums nav nekādas neskaidrības. Nākamajā brīdī atnāk mūsu skeptiskais draugs, viņš saka, nu, come on. Tur, teiksim, tā, tas Bībeles teksts ir saprotams tik dažādi, vai ne, ko tu esi tā pieķēries, ja vispār no vēsturiskā viedokļa nav zināms, vai to Jēzus ir sacījis, ja? Un atverās pilnīgi jauns līmenis, un tā visu tavu konstrukciju sagāžas. Un tad vienā brīdī tev liekas, tas viss ir muļķības, tas viss ir izmantots vienkārši kaut kādām interesē. Bet šajā ceturtajā stadijā cilvēks sāk saprast, ka jā, patiesība ir izsakāma dažādi. Paklausieties manī. Patiešām patiesība ir izsakām ļoti dažādi, bet tas nenozīmē. Es patīju, tas nozīmē vai nenozīmē, ka es varu iztikt bez tā, ka es patiesību formulēju. Aha. Un tad brīdī es nonāku atpakaļ pie atziņas, ka patiesībā man vajag kaut kādu valodu, kurā es runāju. Man vajag kaut kādu veidu, kā es izsaku lietas. Man, jā, viss ir relatīvs, bet pašā laikā es dzīvoju reāli dzīvi un Un šajā reālajā dzīvē ir šie lielie noslēpumainie dziļie jautājumi. Kā man viņus formulēt? Un pēkšņi šī Jēzus līdzība man kļūst ļoti interesanta, nevis, lai es dabūtu vienīgo pareizo atbildi, bet man kļūst ļoti interesanti, ka es varu izlasīt vēl kaut ko, ko es vēl līdz šim tur nebija redzējis. Šis teksts īstenībā ir ļoti bagāts teksts. Un viņš man palīdz atrast priekš manis ļoti svarīgus vārdus, valodu, formulējumus, kopsakarības. Kas palīdz man izteikt pašam sevi, izteikt šo pasauli un dzīvot tajā. Un ieraudzīt aizvien kaut ko jaunu. Neapstāties pie tā, ko es savā skepsē beigās esmu atklājis. Es esmu atklājis, ka patiesībā es neko daudz nezinu. Un ja es arī zinu, tad es neko nevaru pateikt. Un ja es arī varu pateikt, tad jūs nevarat saprast. Jo tur visos šajos posmos ir iespēja nokļūdīties un pārprast citam citu. Ja? Līdz ar to, es nonāku pie tā, ka es esmu pie sasistas silas. Un tanī brīdī tā ir atkal ļoti liela krīze. Daži mēģina ierāpot atpakaļ fundamentālismā. Nopietni. Nu, nevienmēr tas labi izdodas, tāpēc, ka nu, tu nevar sev piemānīt. Tu jau tā kā fonā zini, ka tu jebkurā brīdī var izšķīdināt arī to, ko tu esi tagad sakonstruēji. Tāpēc tas mistiskais moments ir, kas, tas posms, kas aicina saprast, man ir iespēja ar Bībeles un arī visiem pāriem tekstiem darbojoties, strādājot, man ir iespēja izdarīt kaut ko ļoti labu, izveidot kaut ko ļoti labu. Un tas, vai es Bībeles tekstu, un paklausieties manī ļoti rūpīgi, vai es šo tekstu skaidroju labi vai slikti, pareizi vai nepareizi nav vairs īsti labs vārds, bet labi vai slikti, būs atkarīgs no tā, vai šo tekstu es skaidrošu tā, ka tas šo realitāti un cilvēkus un mūs visus šķels un naidos.
Ieviešu šo tekstu skaidrošu tā, ka tas mūs vienos, ka tas aicinās mūs mīlēt citam citu, ka tas aicinās mūs integrēties, ka tas aicinās mūs kļūt par kaut ko vienot veselu. Jūs saprotat ideju? Nav viens skaidrojums, bet ir dažādi virzieni, kā es varu skaidrot, ir dažādi gari, kā es varu skaidrot, ir dažādas pieejas, kā es varu skaidrot, ir dažādi pielietojumi, kā es varu skaidrot. Un šajā mistiskajā līmenī es mācos atšķirt šos pielietojumus. Un es varu saprast, ka šis ir ģeniāls formulējums, bet nepareizā virzienā. Viņš fantastiski, Jēzus vārdos atrod tādu slēgumu, vai ne, vāu, bet tas sanaido mūs. Un tas atkal liek mums citam citu ienīst. Un atkal šis formulējums ir tikpat ģeniāls, bet viņš ir pareizā virzienā. Viņš šo tekstu uztais par kaut ko, kas integrē, kas veido vienot veselumu, kas palīdz cilvēkiem citu saprast. Tas mistiskais moments. Es mēģinu nevis tagad vienkārši izšķaidīt visu, bet es jautāju par katru lietu, kā man to saprast. Un tāpēc tas interesantais ir, ka starp otro un ceturto stadiju cilvēki var strādāt ar vieniem un tiem pašiem tekstiem, vienām un tām pašām dogmām, vieniem un tiem pašiem teoloģiskiem formulējumiem, un viņus saprast pilnīgi dažādi. Piemēram, Scott Specks dod divus piemērus. Viņš saka, 111. Psalms vecā derībā noslēdzas ar vārdiem, bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Esat varbūt dzirdējuši, ja? Gudrības sākums ir bijība kunga priekšā. Viņš saka, kā to saprot otrā stadijas vai otrā posma cilvēks? Ko nozīmē bijība Dieva priekšā? Atceraties, no kurienes nāk otrā posma cilvēks. Viņam ir pilnīgs haoss bijis līdz šim. Viņš ir atradis beidzot kaut kādu pamatu. Ko nozīmē bijība Dieva priekšā? Scott Specks saka, tas nozīmē to, ka tanī brīdī, kad tu sāc rēķināties ar to lielo debesu bosu un policistu, un sāc rēķināties ar viņu spriedumiem, iestājas beidzot kārtība. Tu sāc palikt gudrs, tu vairs nedari muļķības, tu dari tā, kā viņš saka, un tava dzīve tiek izglābta. Viens ļoti normāls veids, kā saprast šos vārdus. Tad, kad tu sāc respektēt Dievu, Dieva likumus, tanī brīdī tava dzīve sāk sakārtoties. Ļoti normāls veids. Un daudziem cilvēkiem ļoti saprotams un ļoti palīdzošs veids, kā saprast šos vārdus. Savukārt, piemēram, ceturtā posma cilvēks izlasīja šos vārdus, ka bijība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Aizdomāsies par jautājumu bijība un sapratīs, ka nav jau runa par bailēm un par to, ka kāds nāks ar lineālu. Bet stāsts ir par to, ka Dieva darbi izraisa mūsos šo sajūtu, ka es atrodos iepretī kaut kam absolūti lielam, absolūti bijība izraisošam. Tā bijība ir tāda bijība, ka tu stāvi milzīgu kalnu priekšā vai jūras priekšā vai vēro kaut ko citu savā dzīvē. Vai es piedzīvojis mīlestību, vai es piedzīvojis vēl kaut ko. Kā rezultātā tu saproti, tas ir kaut kas. Un tā, to tev ir žēl pazaudēt. Un vienlaikus tu saproti, cik tu esi mazs iepratītām. Un viņš dzird šos psalmu vārdus, ka tanī brīdī, kad tu sāc novērtēt Dieva darbus, tad, kad tu sāc izjust bijību Dieva darba priekšā, tas tavu prātu apgaismo. Tas tevi padara par gudru, redzīgu cilvēku. Ko otrās posma cilvēks? Kāda apgaismība? Kāds tur prāts apgaismots? Vai ne? Dievs ir teicis, ja tu dari, tad tu esi gudrs, ja tu nedari, tu esi muļķis. Tu vienkārši nezini, ka tev atnāks pakaļ. Nē. Varbūt tas nav gluži vienīgais veids, kā šos vārdus formulēt. Jūs smaidat un pareizi darat, bet no otras puses, draugi, tas ir reāls lietas, par kurām mēs runājam. Vai, piemēram, vēl vienkāršāks formulējums, Jēzus ir mūsu glābējs. Esat dzirdējuši tādu lietu. Jēzus ir mūsu glābējs. Otrā posma cilvēks saprot, ka Jēzus ir tāda instance, pie kuras tu var vienmēr vērsties, ja tev ir kādas problēmas. Ja? Tā kā, nu, es nezinu, ka jums ir varbūt bijis kāds cilvēks bērnībā, pie kā jūs esat varējuši vērsties vienmēr. Viņš ir tas, kas izdarīs, nokārtos. Ja tu tikai atcerēsies pa viņu, ja? Tev galvenais ir zināt, kur jāaiziet, kur ir tas īstā poga, īstais vārds. Tu piesauc īsto vārdu, viss notiek. Un saprotat, draugi, tā ir liela patiesība. Dzīvē daudzas brīnumainas lietas notiek. Dievs mūs tiešām palīdz. Bet ceturtajā posmā mēs sapratīsim, nu, varbūt tas nav gluži tā domāts, ka Jēzus tagad izdodīs visu mūsu vietā un ka viņš mūs izglābs no nepieciešamības garīgi augt un pilnveidoties. Vai ne? Nē, varbūt, ka tā tas nav. Un tad vienā brīdī mēs saprotam, ka Jēzus ir mans glābējs. Tas nozīmē, ka viņš ar savu dzīvi un nāvi un to, kas viņš bija, viņš man rāda vienu ceļu. Viņš nevis rāda to ceļu, viņš iemieso to ceļu, viņš padara to iespējami priekš manis.
Un Skots Peks vienā citā vietā arī šajā grāmatā dod tādu brīnišķīgu piemēru, ka viņš ir bijis klāt vienā konferencē teoloģiskā, kur tur ir runājis kāds baptistu sludinātājs. Un viņš ir cita starpā stāstījis slaveno notikumu no evaņģēlijiem, kā četri cilvēki atnes pie Jēzus triekas ķertu paralizētu cilvēku. Un Jēzus viņu dziedina. Redzēdams viņu ticību, Jēzus saka, celies un ej. Un tur ir kaut kādi farizeji, rakstumācītāji, tātad reliģiskie darbinieki, kas ir tur šokā par to, kā viņš tur to visu dara, un ka tas ir sabats un tā tālāk. Un tas runātājs pēkšņi visiem klātesošiem kristiešiem, viņš viņiem saka tā, nu, es gribētu zināt, vai jūs ar kādu no personāžiem, kas ir aprakstīti šajā notikumā, spējat identificēties, nu, vai ne, sajust sevi līdzīgus. Nu, kur identificējās ar to paralizēto? Nu, viņš saka, nu, tur paceļās daudzas rokas un tā. Nu, kur identificējās ar tiem draugiem, kas to paralizēto nespēja Jēzus? Nu, tur, jā, tur paceļās, mēs tur aizlūdzam par cilvēkiem un tā tālāk. Nu, kur identificējās ar tiem farizejiem, kas tur protestē pret to visu? Nu, tā arī daudz identificējās, ja? Un tā tālāk, tālāk. Un beigās viņš saka, a, kur identificējās ar Jēzu? Viņš saka, tur paceļās tāds sešas kautrīgas rociņas. Es saprotu, no briesmīgi identificēties ar Jēzus, vai ne, tas tā kaut kā, nu, kaut kā tā nelabi. Un viņš saka, bet paklausieties, bet no otras puses, cik jocīgi, mēs kristieši, mums ir problēmas identificēties ar Jēzu, lai gan īstenībā tas ir, pa ko ir stāsts. Viss stāsts ir par to, ka Jēzus ir tas, kam mēs sekojam. Bet tas ir tas moments, draugi, ka varbūt Jēzus ir glābējis tajā, ka viņš mums rāda nevis to, kā mēs tagad tiksim atnesti vai kā mūs te tagad brīnumainā veidā dziedinās, bet viņš jautā, kurus cilvēkus tu esi piecēlis, kuriem cilvēkiem tu palīdzi no viņa paralīzēm izkļūt laukā un atsākt normālu dzīvi. Tas ir tavs aicinājums. Un ja tu to dari, tad tu esi piedzīvojis, ko nozīmē glābšana. Tava dzīve ir kļuvusi jēgpilna, tava dzīve ir spēka un iedvesmas pilna. Respektīvi, vien un tie paši formulējumi, vien un tie paši vārdi šajās dažādajās stadijās tiek dzirdēti ļoti dažādi. Un tā galvenā lieta ir tā, ka tie, kas ir vienu stadiju pirms vai pēc mums, vienu posmu pirms vai pēc mums, mums ir samērā saprotami. Viņi ir tādi, nu nepareizi, ja? Bet viņi ir samērā saprotami. Nu, mums ir saprotami tie grēcinieki, kas vēl nedomā tik pareizi kā mēs. Nu, mēs arī tādi esam bijuši. Nu, īsti viņi pareizi nedara, bet nu, mēs varam saprast, ka tā notiek. Ja? Nu, otrā pusē kaut kādi skeptiķi, nu, tos mēs arī varam saprast. Nu, būtu labāk jau nu, turējušies pie Bībeles tekstiem, vai ne, bet nu, kaut kā nu, tur cilvēkiem gadās visādi. Nu, mēs viņus varam saprast. Bet tie, kas ir divi stadiju attēlumā, tie mums ir galīgi nesaprotami. Galīgi nesaprotami. Tie mums ir vienkārši kaitinoši. Tiem haotiskā garīguma cilvēkiem, piemēram, zinātnieki krīt nenormāli uz nerviem. Es te garīgi piedzīvoju, man te ārstē, man te alternatīvā medicīna, alternatīvā metode tāda un šitāda. Un atnāk te viens, vai ne? Un viņš saka, nē, tā nav, vajag pārbaudīt, testus taisīt. Puf, kas tas ir? Es esmu piedzīvojis to lietu, vai ne? Tie ir bardaks cilvēki. Tad jau labāk kristieši, viņi vismaz kaut kādiem brīnumiem tic. Nu, viņiem arī problēmas visādas. Bet viņi vismaz kaut kā saprot kaut ko, vai ne? Bet, nu, tie. Nu, lūk. Un redziet, teiksim, nekas nav tik briesmīgs fundamentālismam kā ceturtā posma kristietība, jo tā, protams, ir nenormāli kaitinoša. Tie jau ir ļauni cilvēki. Ot skeptisko zinātniekus mēs varam saprast, ar viņiem mēs vēl varam runāt. Ja? Ar tie, kas sāk pārinterpretēt to, ko Jēzus nozīmē, nu, ko tā tiem var darīt vispār, vai ne? Tie ir vispār vēl sliktāk pa grēciniekiem, jo grēcinieki vismaz saprot, ka viņiem vajag Jēzu, ar viņiem liekas, ka viņiem jau ir, un mums nav. Līdz ar to konflikts ir garantēts. Ja? Līdz ar to, draugi, šovakar gribēju vienkārši nolikt šīs stadijas mūsu priekšā, jo tas palīdz mums saprast daudzos posmos un daudzās situācijās arī to, kam mēs ejam cauri. Un es jau, nu, droši vien melot, ja es nepateiktu, ka es tomēr uzskatu tā līdzīgi kā Skots Peks to dara, ka šie posmi ir tādi, kuriem mums tā kā būtu jāmēģina iziet cauri, un mums būtu jāmēģina nonākt līdz tam, ka mēs saprotam, ka visi mūsu vārdi un valodas par patiesību ir relatīvas, bet tas nenozīmē, ka ir pilnīgs haoss. Tas vienkārši nozīmē to, ka mēs meklējam aizvien jaunus veidus un formulējumus, kā mēs varam izteikt to, kas ir būtiskā pieredze, garīgā pieredze. Un, nu jā, lieki teikt, ka
tā lieta, ko mēs darām šeit arī meditāciju mācoties, ir viens no tādiem posmiem, kas māca. Viena no metodēm, kas mums māca un palīdz, manuprāt, šos posmus šķērsot. Gan tad, ja mēs esam skeptiski, mēs varam atvērties kaut kādiem mistiskiem līmeņiem, gan arī tad, ja mēs esam ļoti fundamentālisti. Bet, protams, tad mums meditācija bieži vien liksies ļoti aizdomīga, jo tā vairāk smaržo pēc tā, ka kāds tur sēž un dara kaut ko, ko mēs nesaprotam. Būsim saprotoši par to. Neļausimies, kādreiz cilvēkiem ir tādi bišķiņ tā kā kompleksi no vienas puses, vai atkal kaut kāda agresivitāte no otras puses. Pa daļai es šovakar runāju uz jums tāpēc, lai mēs, ja mēs esam fundamentālisti, tad lai mēs saprastu, ka ir cita veida kristieši. Bet, ja mēs esam varbūt, jūtamies vai esam tajā kaut kādā ceturtā posmā vai trešā posmā, ka tad mēs labāk saprastu arī tos fundamentālistus. Jo man ir ļoti liela pārliecība, draugi, ka īstenībā vienīgais veids, kā mēs varam viens otram palīdzēt, ir, ka mēs mācamies viens otru saprast. Mēs mācamies saprast tos spēkus, kas mūs virza. Un ir viegli nosodīt un pateikt viņi tumsoņus, vai tie cilvēki ir kaut kā atkrituši, vai tie tur ir pārāk liberāli, vai tie tur ir pārāk konservatīvi. Ir viegli bārstīties ar šādiem vārdiem, bet daudz sarežģītāk ir saprast, ka katram ir sava motivācija. Un katram ir savs iemesls, kādēļ viņš lietas redz tā, kā viņš redz. Un šādā nozīmē es noteikti atbalstu to, ka mēs dzīvojam ar šo pārskatu par to, kādā veidā cilvēki savu ticības dzīvi dzīvo, sajūt un pieredz. Okay. Tik daudz šovakar gribēju jaunā gada ieskaņā jūs mudināt virzīties uz priekšu. Mēs mazliet meditēsim un tad mums būs vēl jautājuma daļa. Paldies, mīļie draugi, par šo mirkli klusumā un lūkšanā. Varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, kaut kas pie tā, ko mēs šovakar runājām, vai pie jūsu meditācijas ceļa. Lūdzu. Jā, droši varat iet. Es domāju, ka visur tur, kur mēs kaut kādu iemeslu dēļ pazaudējam to, par ko visskaidrāk runā tieši ceturtais posms, proti šo sajūtu, ka pati realitāte un ik viens cilvēks tajā ir kaut kāda milzīga vērtība un milzīgi īstenībā mums ir jābūt uzmanīgiem, ja mēs izdarām radikālus spriedumus par viņiem. Visur tur, kur mēs to pazaudējam, tur vienmēr pastāv iespēja notikt lielām problēmām. Un es jums gribētu sacīt, ka jā, otrais posms rada, piemēram, terorismu. Proti, tas rada visa veida organizētus mēģinājumus pasauli pakļaut un pārveidot vardarbīgiem līdzekļiem, pakļaut un pārveidot iepratī savai ideoloģijai vai uzspiest visai pasaulē savu ideoloģiju. Un es šeit sacītu, ka, piemēram, tāda reliģija kā komunisms, viņa jau arī dzen savā dziļākajā būtībā, kaut arī definē sevi kā ateistisku, ir šāds te pasaules uzskats, kurš mēģina sevi bieži vien organizētā veidā uzspiest citiem. Un tur mēs varam runāt par totalitāro režīmu, upuriem un vesela veida teroristiskām lietām, kur tiek terorizētas valstis un sabiedrības. Piemēram, cilvēks, kas atrodas pirmajā posmā, viņš arī var kļūt par slepkavu.
viņš var nonākt vienā ārprātīgā stāvoklī un saprast, ka, teiksim, viņam ir jādara kaut kas briesmīgs. Jā, tā starpība droši vien ir, ka tas ir sistēmiski. Un līdz ar to, ko mēs ar to varam darīt, nu, faktiski tikai vienu. Es domāju, mēs varam iet tikai uz priekšu. Par to ļoti interesanti, man atkal tas patīk pēc Skota Beka tieši, par ko es šodien atsaucos. Viņš tā ļoti skaisti saka, viņš saka, nu, būsim uzmanīgi, kā mēs lasam Bībeles pirmās lapas puses. Un tās pirmās lapas puses, viņš saka, vēstī par Dievu, kurš rada cilvēku un iedod cilvēkam tātad iespējas. Un tad, kad tas cilvēks vienā brīdī šīs iespējas realizē, tad viņš saprot, ko viņš ir izdarījis. Un tad Dievs viņu uzrunā. Un interesanti, viņš saka ļoti fantastiski. Viņš saka, kā Dievs pasaka, kā Dievs nosaka to, ka ir notikusi ēšana no aizlietā augļa. Viņš to nosaka pēc tā, ka cilvēks kļūst kautrīgs. Viņš sāk kaunēties no citiem cilvēkiem, viņš sāk kaunēties no Dieva, respektīvi viņš saprot, ka viņš varēja rīkoties savādāk un tā tālāk. Bet stāsts par to, ka tad, kad ēdena tiek pazaudēta, jūs zināt, tas stāsts beidzās ar to, ka cilvēki tiek nu, izraidīti vai iziet ārpus ēdenas un tiek nolikts ķerups ar uguns zobenu, eņģelis, kas sargā ceļu atpakaļ. Viņi tiek izdzīti no ēdenas dārza tuksnesī, un Skots Beks saka, nu, atpakaļ ceļa nav. Tas ir, ko Bībeles šis stāsts grib pateikt. Atpakaļ ceļa nav, tu nevari ielīst atpakaļ mātes miesās. Tu vari mēģināt kļūt par zīdaini, bet tu nevari tāds kļūt. Tu vari vienkārši iznīcināt savu dzīvi, mēģinot kļūt par zīdaini. Bet tas, ko tu vari darīt, tu vari augt uz priekšu. Un es domāju, šeit ir tās atbildes. Nu, ko mēs varam darīt? Mēs varam konstatēt, ka jebkura iestrēgšana, jebkura patiesības galējā privatizēšana, viņa patiešām ir bīstama. Un to mēs kā sabiedrība lielākoties esam sapratuši. Sabiedrība kopumā ir sekulāra, viņa mēģina balstīt, nu it kā vismaz pagaidām vēl, viņa mēģina balstīt savu pasaules ainu, teiksim, zinātniskajā, pētnieciskajā metodē un tā tālāk. Un Skots Beks ļoti daudz runā par to, ka viņš saka, zinātnieks ir lielāks ticīgais nereti nekā dažlabs ticīgais. Jo ko zinātnieks tic? Viņš tic, ka autoritāte un patiesība piemīta realitātei. Viņš pēta, viņš mēģina izzināt realitāti. Un viņš saka, vienalga, ko tu domā, tu vari uzkonstruēt brīnišķīgu zinātnisku traktātu. Bet ja tas neatbilst realitātei, tad met viņu laukā. Tas ir, kas ir zinātnes pamatprincips. Tev jābūt gatavam savus pieņēmumus, teorijas, formulējumus, pakļaut realitātes pārbaudē. Un tādā ziņā viņš saka, nu, ja piemēram fundamentālismam, tā galvenā atskaita ir Bībeles nemaldīgā interpretācija, proti mūsu versijā, tad zinātnieku galvenā atskaita ir realitāte, fizikālā realitāte un tā tālāk. Mums ir svarīgi šie lielie atskaites punkti, bet mums ir jāiet uz priekšu. Mēs nekad nedrīkstam uzskatīt, ka mēs visu zinām. Un arī zinātne var kļūt par diezgan bīstamu lietu. Ja mēs, piemēram, sākam iedomāties, ka mēs zinām, kas cilvēkam, kādam cilvēkam ir jābūt, un mēs sāktu dizainēt cilvēku pēc saviem ieskatiem. Ja? Tā kā es teiktu, katram no šiem posmiem ir savi riski un savas ļoti lielas problēmas. Vienkārši mēs šeit rietumos esam ļoti, nu kā lai pasaka, par cik mūsu sabiedrība kopumā atrodas trešajā stadijā pēc savas pašizpratnes. Neobligāti pēc realitātes, bet pēc savas pašizpratnes. Mēs jau uzskatām par apgaismotiem, zinātniski, skaidri domājošiem cilvēkiem. Tad mūsu galvenais ienaidnieks ir iepriekšējā stadijā. Mūs ļoti, ļoti uztrauc tieši šādas te fundamentālistiskas tendences, un mēs īsti nezinām, ko ar viņām darīt. Bet jūs zināt, nu, nav nekā iedarbīgāk, kā vienkārši informācija, kā vienkārši mudinājums iet uz priekšu. Tā problēma, protams, ir tāda, ka cilvēks ir cilvēks, un viņš var noslēgties. Viņš var pretoties šim ceļam, šim mazāk pazīstamajam ceļam, kas liek viņam iet uz priekšu. Un tad viņš tajā tuksnesī dara visādas dīvainas lietas. Tā kā kompleksa problēma, bet viss, ko es te mēģināju pateikt, saņemams vienā teikumā, katram posmam ir savas ēnas puses, un terorisms ir vienkārši viena posma konkrēta izpausme. Kur cilvēkiem ir tik ļoti liela nepieciešamība pēc kaut kāda viena sava redzējuma, ka viņi neredz arī citas iespējas, kā to darīt. Lai gan tur ir multipli cēloņi, un ļoti daudzos gadījumos reliģija ir tikai aizsaks, un īstenībā tur ir pavisam citi mehānismi, kas darbojas. Jā.
Tas labi. Jā, paldies. Jautājums bija par to, ko darīt ar mūsu skeptiskiem draugiem, kuriem mēs labprāt varbūt mēģinātu paskaidrot, kāpēc mēs sevi jūtam kā kristiešus un kā saglabāt to identitāti. Jā. Jo tās vērtības... Aha, augst. Jā, augstākās, vērtākās, cērākās. Jā, draugi, es saprotu, šis jautājums ir ļoti interesants un ļoti plašs īstenībā, jo es domāju, ka tas, ko mēs runājam par šiem četriem posmiem, mēģina mums mazliet iezīmēt, un mēs varam mēģināt atrast, kur mēs katrs tajā posmā esam. Bet vēl ar vienu tas princips būtu jāiet uz priekšu. Respektīvi, tā ir liela taisnība, ka visur, kur ir cilvēks, un visur, kur ir šī pasaule, patiesība konverģē vienā punktā. Kāpēc? Tāpēc, ka ir viena realitāte. Pat Indijā ir tā pati realitāte, kas Vācijā. Pat tur, pat Tibetas kalnos, pat tur ir tā pati realitāte. Un pat tur ir tas pats cilvēks. Visticamāk cēlies... Nu, labi. Vārds sakot, ja? Un līdz ar to būdami vienādi, nu tādā ziņā, nu nevienādi, bet nu, jūs saprotat, būdami visi cilvēki, un skatīdamies vienā un tajā pašā zvaigžņotajā debesu sfērā, mēs, nu būtu ļoti, ļoti jocīgi, ja mēs nonāktu pie pilnīgi šķērsi dažādām schēmām. Tāpēc ētiskajā līmenī, mūsu skeptiskajiem draugiem ir pilnīgi taisnība. Ētiskajā līmenī pietiek ar to, ka tu esi normāls cilvēks, un pietiek ar to, ka tu esi redzīgs iepratī realitātei, lai tu nonāktu pie ļoti skaidriem ētiskiem principiem. Un es neesmu kristietis tāpēc, lai būtu morāls. Jūs saprotat, es neesmu tāpēc kristietis. Lai būtu morāls. Morāls es varu būt vai nebūt. Pirmkārt, es varu būt kristietis un nebūt morāls. Otrkārt, es varu nebūt kristietis un būt morāls. Ne, tas ir tas stāsts. Es esmu kristietis tāpēc, ka es esmu Kristu ieraudzījis dzīvību un pārpilnību. Es esmu viņā ieraudzījis kaut kādā ļoti konkrētā, ļoti skaidrā veidā to, par ko mēs šeit runājam. Un es esmu, jūs saprotat, es to kādreiz arī cilvēkiem runājoties, gatavojoties viņus iesvētē runājot, es ļoti bieži uzdodu to jautājumu, nu, tagad tu esi izlasījis kādu grāmatu, vēl kaut ko tu gribi būt iesvētīts. Es viņam jautāju, nu, kas jūs prāt, ko nozīmē būt kristietim? Lielākā daļa saka, nu, mēs turēsimies pie baušļiem. Nu, tā it kā, nu, tagad viņi beidzot atklājuši baušļus, ja. Es saku, lai tu nezaka, tev nav jābūt kristietim un otrām.
Kristietība sākās tenī brīdī, kad tu atrodi šo te, lūk, es personiski vairs nevaru attiekt atpakaļ. To mistisko līmeni, kad tu saproti, ka tu atrodies tā lielā noslēpuma priekšā. Un īstenībā Kristus priekš manis ir tas ceļš un tā atslēga, kā es līdz tam noslēpumam tieku. Un es domāju, ka tas, ko jūs vienkārši piedzīvojat, ir, ka tie cilvēki ir izkāpuši, viņiem nav akūtas vajadzības, viņi nedzīvo tādā haosā. Lai viņi saprastu, ka ja es nepārstāšu rītā dzert, ar mani ir cauri. Un ja cilvēks saprot, ka nu ir pilnīgs ārprāts, tad tu viņam pasaki, tu lūk ceļš, dari tā un tu dzīvosi. Un tas cilvēks dara, nu un tad viena daļa nedara, bet nu viena daļa pat laimi dara un tad viņi izglābis. Viņiem nav tā haosa. Līdz ar to viņi nevar līdzdalīt to sajūtu, ka Jēzus ir viņu pestītājs. Tāda nozīmē, ka vienīgais glābiņš. Bet tas, ko skeptiķis varētu saprast, un ko es darītu, ja es runātu ar skeptiķi, es viņam teiktu tā. Man ir aizdomas. Nevis es zinu, bet man ir aizdomas. Ka eventuāli Jēzus dzīvē tu var ieraudzīt tādu patiesības dziļumu, kādu tu nevar ieraudzīt nekur citur. Saprotat? Nevis, ka man ir vienīgā patiesība, bet es teiktu tā, ka Kristus man parāda pat tos aspektus, ko citi palaiž garām. Piemērs ir sekojošs. Visas lielās reliģijas, visi cilvēki centieni ir, piemēram, orientēti ap to, ka mēs mēģinām izvairīties no ciešanām. Un kristietība ir viena no absolūti dīvainām reliģijām, kuras saka, ka izvairīšanās no ciešanām nav absolūtā prioritāte. Ka dažkārt labāk ir ņemt savu krustu. Nekā nedzīvot. Kas tad tas ir? Vai tad visa mērķis nav tikt vaļā no ciešanām? Un kristiecības saka, tas nav tik vienkārši. Kā es to zinu? Tāpēc, ka es esmu redzējis Kristu. Un šis te patiesības dziļums ir tas, kas var skeptiķi uzrunāt. Es viņam teiktu tā, tu ļoti pareizi saki. Tu ļoti pareizi saki, ka patiesības ir universāls. Tu pareizi saki, tajā universālajā līmenī mēs esam visi skaidrībā. Bet jautājums, es viņam piemēram pajautātu, vai tu tiešām domā, ka pasaule... Kā lai pasaka, ka tas tā lieta ir tik vienkārša, ka tu vienkārši cilvēkiem pastāstīsi, kā lietas ir, un tad viņi dzīvos tā. Ja tu tomēr domā, ka tas ir viņa iekšējais pārtapšanas process. Un tas ir iekšējais pārtapšanas process. Dod man instruments. Kas ir tavi instrumenti? Tas, ka tev ir ieaudzināti iekšā, tas, ka tev liekas pašsaprotami, ka tu strādā un tā tālāk un tālāk. Tas ir tāpēc, ka es sakārtotu to vide, tāpēc, ka tu esi tā dzīvojis. Iedod man, kas ir tavi izaugsmas instrumenti? Nu, lasīt kaut ko un tā tālāk, tā tālāk. Jā, mēs par to runātu. Un es viņam mēģinātu parādīt, ka Kristu ir dziļums, kas eventuāli nav cita. Bet es nenoliektu to, ka citi var kaut ko zināt. Un es nepavisam neteiktu viņam tā, ka viss pārējais ir slikti. Elgdievība, jūs pieminējāt. Ļoti viegli tas man izklausās no otrā posma. Proti, ka mēs sakam, viss, kas nav mūsu patiesība, ir nepatiesība. Tā mēs varam to saprast. Bet es jums došu no ceturtā posma. Šis teikums ir pareizs arī no ceturtā posma. No ceturtā posma tas saka, viss, kas ir mazāks par maksimumu, neder. Viss, kas ir mazāks par maksimumu, neder. Lūk, tāpēc tā ir elgdievība. Nevis tāpēc, ka visi pārējie maldās, bet tāpēc, ka eventuāli tas, kas notika krustā, tā dzīve, tā intensitāte, ko Kristus mums rāda, ar to, ka viņš pieņem ciešanas. Ar to, ka viņš ir krustā sistais un vienalga uzvarētājs. Tā realitāte, tas realitātes dziļums ir tas, kas ir mums esenciāli svarīgs. Ja mēs nesaprotam krusta noslēpumu, mēs esam daudzajādā ziņā nesaprotoši par ļoti daudzām lietām. Un tas ir tas, ko es jebkuram, jūs atsūtat viņus pie manis. Es jebkuram cilvēkam varu to izstāstīt. Un man nav ne mazākā acu mirkļa šauba par to, ko es runāju. Proti, Kristus mums atklāja tādu patiesību, ko ir tikai viena iespēja viņu izdarīt. Tu vari viņu paņemt līdzi. Un vēl ar vienu nezinām, man līdz galam neskaidri iemeslu dēļ sacīt, es neesmu kristietis. Bet es saprotu to, kas notiek Kristus krustā. Tu vari to izdarīt. Vai otrs variants, tu nesaproti šo pamatpatiesību. Un tad man tevi ir ko teikt. Saprotat ideju? Tā elgdievība ir tajā, ka tu apstājies pie kaut kā, kas nav maksimums, kas nav Dievs, kas nav realitātes dziļums. Un realitātes dziļums ir krusta mistērija. Realitātes dziļums ir nevis kā izvairīties no ciešanām, kā aizbēgt no šīs maijas, bet kā viņā būt klāt.
kā viņā dzīvot. Un tāpēc es domāju, jūs nevarēsiet, nu, ja viņiem nenotiks kaut kas ļauns, jūs nevarēsiet viņus atvilkt atpakaļ pie vienkāršotas schēmas. Pat, ja viņam dzīvē iestāsies ļoti liela krīze, viņi teiks, nu, pat ir tik slikti, ka vai sliktāk nevar būt, tad jūs viņam teiksiet, man ir risinājums, viņi izmēģinās to risinājumu. Tā varētu būt, bet pēc kāda laika viņi atcerēsies, ka viņi taču zina, ka risinājumi daudz un dažādi. Tā kā tas cilvēks, kurš reiz ir ēdis aizliegto augu, tas, kurš ir nonācis 3. vai 4. Posmā, viņam ir ārkārtīgi sarežģītais iet atpakaļ. Un tāpēc mēs varam iet tikai uz priekšu, un mēs varam cilvēkiem meklēt jaunu valodu, kā mēs ar viņiem runājam, kā mēs kā kristieši viņiem liecinam. Un ja jūs jautājat, kas ir kristīgā identitāte, vēlreiz ir tā, kas izriet nevis no tā, ka es esmu morāls un pārējā pasaule ir amorāla. Kristīgā identitāte ir, ka es tiecos pēc tā, kas Jāņa evaņģēlijā Jēzus formulējumā ir brīnišķīgi sacīts. Es esmu nācis, lai viņiem būtu latviešu valodā dzīvība un pārpilnība, bet, piemēram, angliskais tulkojums daudz precīzāk, fullness of life. Dzīves pilnums. Pilna dzīve. Dzīves fullness of life. Un tas ir mans lielais jautājums. Un man ir viens cilvēks, fullness of life ir, ja tev dzīves pilnība ir, ja tev nekad nav ciešanas, ja tev nekad nezini, kas ir bēdas, vai ne, tur apkārt visi deg, bet tu sēdis un tu neko no tā nejūti. Es saku, bleķis. Tā nav dzīves pilnība. Dzīves pilnība ir, ka tu jūti apakšu un tu jūti augšu. Tu esi nokāps cellē un tu esi uzkāps debesīs. Tas ir, ko Jēzus mums māca. Tas ir, kas ir dzīves pilnība. Un jebkas, kas ir mazāks, nedara. Un tāpēc Kristus ir mana galvenā autoritāte. Ja, un ar to es negribu pateikt, ka visi citi muļķi. Bet es ar to gribu pateikt, ka es viņā esmu atradis tādu avotu, kurš vēl neesmu izsmēlis. Kur man nav tā, ka es teiktu, ot, tas ir noiets etaps, es iešu tālāk. Tas ir kaut kas, pie kā es esmu arī vēl šobrīd. Un tā jūs varat cilvēkiem, kuri ir uz priekšu gājuši, jūs viņam varat daudz ko palīdzēt. Ja, bet uzmanaties, kā jūs viņus, kādā veidā, no kurām pozīcijām jūs ar viņiem runājat. Jā, droši. Ļoti labs salīdzinājums. Ļoti labs salīdzinājums, jā. Tu līdz divas rokas, jā, nu. Es domāju, ka viņš atsaucās vienkārši uz manis, laikam, nepieminēto Jamesu Fowleru, ja, kas runā par šo, kas rakstīja šo pamatdarbu Stages of Faith. Ko nozīmē augstākais? Es domāju, kad jā un nē, bet viņš nerunā par to. Jā, nē, nu, es nemāku komentēt. Viņš runā par 4 posmiem. Priekš manis tas 4. Posms, kurš respektē realitātes noslēpumaino aspektu, kurš skatās uz lietām skaidri maksimāli, bet tai pašā laikā spēj sevi maksimāli relativizēt un saprast, ka es visu nezinu. Ir posms, kas raksturo droši vien ļoti daudz vēl visādas, nu, tur tajā posmā arī var izvērsties daudz un dikti, bet principā es domāju, kaut kādā ziņā es tā kā teiktu, ka tā ir galējā atbilde. Tā patiešām ir galējā atbilde, jo tā galējā atbilde ir, ka, Dievs, jā, galējā atbilde ir, ka tu saproti, ka ir tas lielais, Un šis lielais ir kaut kas konkrēts no vienas puses, un no otras puses visi tavi mēģinājumi, viņi ielikt kaut kādās kastītēs, ir ierobežoti. Un ja tu nekļūsti par vienu destruktīvu cilvēku, kas tagad to izmanto, lai vienkārši darītu visu, kas ienāk prātā, tu esi uz pareizā ceļa, tu esi pareizajā posmā. Tas posms droši vien ir visas mūžības garumā, kamēr tu to noslēpumu mini un atmini. Jā, un vēl pēdējais tad iesim. Jā.
Vai nebūtu sakarīgi atmest veco derību un tikai iz... Jā. Ziniet, nav slikta ideja, bet ir grūti saprast Jēzu, ja nav tā vecā derība mums, mūsu rīcībā. Tāpēc, ka cilvēka domāšana un uztvere ir vienmēr kontrastējoša. Respektīvi, vienmēr ir jautājums, ja tu kaut ko redzētu, viņam ir jāizceļas no fona, lai tu kaut ko dzirdētu, tai skaņai ir jāizdalās no fona. Un vecā derība kalpo gan kā sagatavotāja materiāls, gan kā ļoti, ļoti svarīgs fons. Proti viņa raksturo to, varbūt varētu sacīt to otro posmu. Viņa raksturo to, ka no viena haosa, no tā, ka tu katrs dar, kas ienāk prātā, mēs nonākam pie kaut kādas vienotas schēmas. Un viņa ļoti ideoloģiska grāmata, viņa ir ļoti, ļoti, ļoti problemātiska grāmata no mūsdienu zinātniskā viedokļa un arī liberālā viedokļa. Viņa ļoti problemātiska grāmata. Bet tas ir tāpēc, ka viņa veido šo dzelzceļa sistēmu. Viņa no dzīvniekiem grib mums pārvērst par vismaz kaut kādām saprātīgām būtnēm. Grib mums ielikt kaut kādu rāmi, kā vecie luterāņu teologi sacīja ielikt šos te, kā viņus tur sauc, iemauktas mutē vai vienalga, ko, jā, laužņus vienalga, jā, es nezinu, tās zirgu lietas. Respektīvi, kas zirgu vada, kas ļauj tātad kaut kādu kārtību nodrošināt. Un tad ir tas stāsts, ka jā, tas palīdz, bet nākamajā posmā paši šie laužņi kļūst par problēmu. Pats bauslis tev būs mīlēt savu tuvāko, ja viņš tiek saprasts formāli, viņš kļūst par galveno iemeslu, lai to tuvāko nepārtraukt kritizēt, nepārtraukt atstumt, nepārtraukt viņam uzbrukt, kāpēc tu nemīli, kāpēc tu tā un šitā. Un tāpēc tas, ko Kristus dara ir, viņš paņem veco derību, viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka es sacīts. Bet es jums saku, ka jūs to varat izlasīt savādā. Un visiem atverās vaļā pilnīgi jaunu pasauli. Kā tā? Un viņš nevis atmet, bet viņš piešķir jaunu saturu. Un līdz ar to viņš iemāca mums, ka izšķirošais nav turēties pie burta, izšķirošais ir turēties pie gara. Ar to es negribu sacīt, ka Bībeles burts nav svarīgs. Ar to es gribu sacīt, ka burts ir domāts tam, lai es atvērtu garu, nevis otrā. Tātad mans mērķis ir nevis pakļaut cilvēku schēmai, bet mans galvenais mērķis ir padarīt cilvēku laimīgu, dot viņam šo fullness of life. Un vienam vajadzēs kārtību vairāk, otram vajadzēs kārtību šķīdināt laukā. Jūs saprotat? Ir cilvēks, kuram ir esenciāli svarīgi, ka kāds viņam beidzot ieliek rāmi kaut kā, nu kaut kādu rāmi. Un viņš būs līdz mūža galam pateicīgs tam cilvēkam, kas spēs viņu izvilkt no purva. Viņš ir uzlikts uz kaut kādas laipas, šauras, protams, bet laipas. Un būs cits, kurš būs visu mūžu staigājis pa savu šauro laipu, ko viņam vecāki būs ieprogrammējuši. Viņš būs vienkārši pārlaimīgs, ja jūs viņam pateiksiet, bet ziniet, tu vari arī vienu solīti sānu spert. Te jau sen purvs ir beidzies, sen nekāda purva nav. Un tādī brīdī tas cilvēks ir pilnīgi jaunu pasauli atklājis. Dažādos posmos ir dažādas lietas. Un es domāju, ka vecā derība šai gadījumā bija kristietībā mēģinājums viņu atmest. Un tas tika beigās noraidīts kā nepareizs, jo mēs noplicinājām Jēzu. Ja mēs neredzam Jēzuma kontrastu, mēs viņu pašu uztaisam par bauslimniecisku cilvēku. Un tas ir, ko dara lielākā daļa kristiešu, tāpēc, ka viņi veco derību nepietiekami saprot, kas tur īstenībā notiek. Tas, ko viņi izdara, viņi no Jēzus uztais vienu mūzu. Viņi no Jēzus uztais vienu bauslības devēju. Un tas ir tāpēc, ka viņi neredz to milzīgo starpības starp mūzu un Jēzu. Un ar to, ka tā ir starpība, es negribu noniecināt veco derību. Es vienkārši gribu sacīt, tas ir mazliet cits posms, tā ir mazliet cita derība. Tas ir mazliet cits veids, cits satvars, kas satur kopā sabiedrību un mūsu pašu. Tā kā tas tā ir, bet jums ir tādā ziņā ļoti liela taisnība, ka mēs esam Kristus mācekļi, nevis Mozus mācekļi. To šad tad ir vērts sev atgādināt. Un šādā nozīmē to veco derību atstāt kā veco derību. Un kristietība to izdarīja ļoti redzamā veidā. Viņa sacīja no visas vecās derības 613 likumiem, mums ir 10 baušļi, kas ir morālie principi. Pārējais viss ir, kā vistas ēst vai neēst, ne, bet nu, dzērves, tas ir cits stāsts. Tas uz mums neatiec. Kā tā? Atnāk 7. Dienas adventisti, viņi saka, kā tā? Jūs esat sagrozījuši visu lietas. Nevis svētdien ir jāsvin, bet sestdien. Dievs sveic sabats jātur. Kā tā jūs sagrozat Dievu likumu? Bet
Kristietība vienmēr ir uzskatījusi, Kristus ir pārspējis veco derību. Bet mēs viņu saglabājam, jo tas mums palīdz Kristus. Paldies, mīļie. Lai jums labi veicās.